Vai tu kafiju jau padzēri? Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labdien, labdien, rādījum arī klausītāji šeit, es priesteris Jānis, un kopā ar mani šajā kafijas pauzē ir kāds jums, es domāju, labi zināms un iecienīts cilvēciņš, tas ir? Rādījum arī Latvija brīvprātīgais, raidījuma kultūras oāze, vadītājs un veidotājs Normunds Zariņš. Es domāju, ka es labāk neprasīšu, lai raksta un vai zvana tieši par to, kuri klausās un kas jums īpaši uzrunājas, bet ja kādījumā kāds tāds ir, kuram gribas padalīties par savu pieredzi ar kultūras oāzi, tad, protams, to varat darīt. Ja gadījumā ir jebkuri citi jautājumi, kā man teica, varbūt tās ne privātus gluži jautājumus, tad, protams, arī tos jūs varat uzdot. Šajā rītā gribas vienkārši parunāties par dzīvi, man tā gribētos teikt, un, protams, tas arī ietver kultūras oāzi. Oāzi, kā tu teici, ne par oāzi parunāties, jo, nu, galā tas arī ir par dzīvi. Nu, kultūra jau pati par sevi ir dzīves sastāvdaļa, un kultūra jau nenozīmē tikai izklaides vienu. Kultūra, tās ir dažādas mūsu dzīves sastāvdaļas, piemēram, galda kultūra, sarunas kultūra un tā tālāk un tā joprojām, satikšanās kultūra. Nu jā, tas tāds milzīgs termins, kurā mēs paliekam principā visu ko apakšā un dažbrīd tas ir bijis arī par no tādu šķelšanās objektu, ko mēs saucam par kultūru un ko mēs principā nemaz nesaucam par kultūru. Un, protams, kad tādā stereotipiskā vai vienkāršotā izpratnē mēs visbiežāk domājam par kultūru, kā, nezinu, aiziet uz teātri, operu, vai ne? Un tādām lietām. Kā tu saki, galda kultūru izrādīt kaut kādu galda kultūru un tādas lietas, bet ir jau arī tādi daudz pat globālākas jomas, kas ietverts arī zem šī vārda, vai ne? Nu, kultūra tas principā ir nozīmē visu, kas tiek kopts. Un tas, ko mēs ikdienā, tās vērtības, ar ko mēs dzīvojām, gan tādā garīgā nozīmē, intelektuālā, gan arī tādā tīri praktiskā. Tas nozīmē, cilvēks ir kultūrāls tad, ja viņš apzinās savu esību, savu vērtību, ja viņam ir kāda dzīves mērķi, uz ko viņš iet, kā viņš attīsta un pilnvērtīgi nodzīvo savu dzīvi. Un kā, drusi sītņi varbūt tās pārlecot vai ejot tālāk, kā tu nonāci pie kultūras oāzes idejas par tādu raidījumu? Jāsaka tā, kad es esmu izaudzis kultūras darbinieku ģimenē, mana vecmāmiņa no mātes puses visu savu apzinīgo darba mūžu bijusi saistīta ar tautas mākslu. Un tad, kad viņa aizgāja mūžībā 2020. Gadā rudenī, tad iestājās tāds milzīgs tukšums. Es domāju, ko es darīšu ar visu to milzīgo, skaisto bagāžu, ko viņa ir atstājusi ar saviem kolektīviem, ar to visu kultūras darbu, ko viņa izdzīvoju Valmieras pilsētā, kur es esmu dzimis, audzis un skolojies. Un tad, burtiski, man liekas, ka tas bija divas dienas pēc viņas bērēm, kad es satikos ar toreiz Radio Marija Latvija direktora vietnieku Rikārdu Miķelsonu, kurš pasvied man tādu ideju. Un es esmu ārkārtīgi pateicīgs viņam par to joprojām un uzskatu savā sirdī, ka Rihards ir šī raidījuma krustēvs. Un ja viņš dzird, tad sveicini. Jā, un arī Gunai, kas parasti man palīdz ar dažādām mākslas lietām, logo un tādām visādām praktiskām
iniciatīvām, kurām man varbūt nevienmēr pietiek arī izpratnes un varēšana. Nu, un laika gaitā raidījums ir izaudzis par tādu kā manu kultūras dienas grāmatu, un par to paldies Radio Marija komandai, radošiem kolektīvam. Paldies arī tev pašam par to, ka tu esi vēl joprojām turpinu un dari to darbu svarīgu. Tas skaistākais jau ir tas, ka Radio Marija ģimenē, lai arī Radio Marijai ir savas svērtības un tādi standarti, uz kuriem jūs stāvat, tas skaistākais ir tas, ka jūs esat ekumeniski radiostacija, vienmēr atvērta, un es arī kā raidījuma veidotājs un vadītājs izdzīvoju milzīgu brīvību kopā ar jums, ka man ir iespējas izteikt savas domas, savas sajūtas par to, kas notiek, kā es ar to jūtos, un principā tā tas arī ir dabiski manā dzīvē ieviesies, kad mans raidījums skan vienu reizi mēnesī, un man ir svarīgi šo raidījumu iznēsāt. Es viņu iznēsāju kā bērnu no tā brīža, kad man ir ideja, un kad es uzmetu vispirms uz papīra, kā tas varētu izskatīties, pēc tam es sāku domāt par viesi, tad ir intervijas laiks, un pēc tam ir apstrāde un viss pārējais, es to izdzīvoju. Un visbiežāk tā ir, kad mani raidījumi ir kā atspulks tam, kā es esmu nodzīvojis iepriekšējo mēnesi. Ā, ļoti interesanti, ļoti interesanti. Bet varbūt tās tādu nelielu arī praktisko aspektu gribētos dzirdēt no tevis sakarā ar to, ka esi brīvprātīgais un mums radio balstās tikai uz brīvprātīgiem principā. Mēs varam skanēt pateicoties brīvprātīgajiem, dažādiem raidījumiem, raidījumu veidotājiem, tātad satura veidotājiem, bet, protams, ne tikai satura veidotājiem, jo ir arī citi, kas ir aiz mikrofona un kurus mēs nedzirdam, bet kas nodrošina to, ka mēs varētu skanēt. Bet pievēršoties tieši saturam un satura veidošanai, viena no lietām, kas man tā šķiet ir, tāds izaicinājums brīvprātīgajam ir tas, kad viņam ir sava, kā teikt, ikdienas dzīve. Darbs, ģimene, droši vien izklaides vai vēl kaut kādas lietas, nu, kas viņam jau tāpatās ir. Kā atrast laiku, lai, kā tu saki, izdzīvotu to raidījuma tapšanu? Sagatavot, ieplānot, ierakstīt, montēt, visu šito izdarīt. Kā tu atrod, kā tu sabalansē savu laiku, lai tu varētu būt kā brīvprātīgais? Turklāt vēl arī zinot, ka tu nemaz nedzīvo Latvijā. Jā, nu tā ir, un es jau savos raidījumos vairs nemaz nekautrējos to atklāt, kad man ikdienas dzīve jau gandrīz 14 gadus rit Zviedrijā, kur ir mans ikdienas darbs. Un visa ģimeniskā sadzīve, bet attiecībā uz raidījumu veidošanu man ir tā priekšrocība ikdienā pelnīt ar to, kas man patīk. Un mans darbs ir saistīts ar personīgo mentoringu, ar sarunterapiju, un parasti jau tā ir, ka mēs varam dot otram to, kas mums pašiem ir un kas mums pašiem patīk. Un man Dievs ir tā brīnišķīgi vadījis, kad visādām attiecību lietām un konfliktu risināšanām un gudriem padomiem, kas ir saistīti dzīvei cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem, vienmēr iznāk parunāties arī par kādām skaistām lietām, tā ir skaitā par dažādiem kultūras procesiem un notikumiem. Un man ir jāsaka godīgi, ka lielu daļu no šī arī praktiskā darba, kas vēlāk rezultējas raidījumā, es izdzīvoju vienkārši esot kopsolī ar savu ikdienu, ar darbu un ar to, kas es esmu, jo no sava patiesā es jau mēs nevienu brīdi nevaram neizvairīties, neaizbēgt.
Nē, nu jā, tā ir, bet praktiski darbs tev ir, kā teikt, sociālo jomu, ja, mentorings, saka, sarunas, terapija un tādas lietas, bet atkal šis raidījums, tas varbūt tās garīgi ir daļa no tavas būtības, bet tomēr tas, es domāju, pieprasa tomēr ekstra piepūri, lai pēc darba vēl vienu, gandrīz vai jāsaka tā, ka darbu taisītu. Man tā ir atpūta. Jo tā ir iziešana ārā no kaut kādām tādām lietām un arī problēmu situācijā, man tā ir atpūta, un savu atplūtu ir vienkārši jāieplāno. Vienkārši jāieplāno. Un vispār principā es esmu cilvēks, kam ir ļoti svarīga dažādu iemeslu dēļ par to izjūt no tā, kas es esmu un kā es funkcionēju kā cilvēks, man ir ļoti svarīgi saplānot. Nu, un tad es arī paredzu kaut kādas konkrētas dienas, vai tās ir citreiz rīta vai vakara stundas, kad man ir iespēja izdarīt to praktisko darbu. Un tas ir ļoti interesanti, ir praktiski, kā raidījums top. Teikšu godīgi, mans raidījums top manā guļamistabā, kad es... Sagatavojot ierakstu, esmu uzbūvējis lielas barikādes savā gultā, un tad es notupjos uz ceļiem, sagaidu tādus klusus mirkļus, kad kaimiņi nestaigā uz vanas istabu vai vēl kādus citus trokšņus netais, un tad es ierakstu to daļu, kas attiecas tieši uz mani personīgi. Nu, un ar to pārējo jau ir tā, kad pateicoties mūsdienu tehnoloģijām, mēs visu varam izdarīt ar e-pastu starpniecību un WhatsApp un izmantojot izdevību. Es gribu pateikt sirsnīgi paldies Mārim Velikam un Dainim Pilskungam par ārkārtīgi lielo pazemību, pacietību un mīlestību ar mani šajā kopīgajā darbā, arī izpildot kādas manas kaprīzes, un es esmu tāds cilvēks diezgan, kuram, ja vajag, tā vajag tagad un uzreiz un līdz galam. Tā kā paldies, brāļi, par jūsu ārkārtīgi brīnišķīgo un svētīgo sadarbību, un, protams, arī pārējai komandai Aijai un ar konumante vairāk sanāk. Bet šo jautājumu es uzdevu tikai tādēļ, ka, protams, ka dažreiz ik vienam uznāk drūmās dienas, kad saturu veidotājiem jau īpaši, kad kaut kas varbūt tās nenoiet tā kā gribēs, nav tā kā ieplānots, kad varbūt tās, kā teikt, ikdienas dzīve ir pārņēmusi un tā tālāk gribējās dzirdēt, lai būtu kā tāda savu veidu iedvesma arī tiem, kuri šobrīd iespējams klausās un arī ir brīvprātīgi, jo arī veido saturu vai kuri varbūt tās tikai domā, vai kā būtu, ja es varētu veidot saturu. Tad paldies par to, ka padalījies, jo es tā domāju, tas bija gana interesanti dzirdēt, kad to var apvienot un kad notiek sadarbība un kad tas var būt arī kā bez maz vai hobijs, es tā saprotu, vai ne, vai kā tu teici, daļa no tavas ikdienas dzīves principā. Nu, man ir ļoti svarīgi tātad viens šis aspekts, kas nekad neizskan ēterā. Šis aspekts ir tāds garīgs piemineklis manai vecmāmiņai, kas man ir izaudzinājusi un iedevusi visu šīs vērtības. Un otrs aspekts, kad gribas atstāt kaut ko aiz sevis vērtīgu saviem bērniem. Un es domāju, ja pēc gadiem mani bērni, kuriem tagad ir 7, 9 un tolīt 13 gadi, uzliks kādu no šiem ierakstiem, klausīsies un teiks, ā jā, tas bija mūsu tētis, tā viņš dzīvoja un tā viņš domāja un lielāku kandarījumu man nevajag, jo ir labi, ja kāds var atstāt kādu māju, kādu mašīnu vai mežu, bet manās acīs tās ir sekundāras vērtības. Man ir svarīgi tas, kas notiek manā sirdī, manā prātā un nodzīvot šo vienkāršo ikdienas dzīvi pēc iespējas pilnvērtīgi. Nu, skaisti, un man uzreiz tāds jautājums interesantā, ko tu atstāsi? Es ne tev, es tā kā par sevi, gan ar par rādījumu arī klausītājiem
A, ko tu atstāsi aiz sevis, vai esat par to padomājuši? Ejam muzikālā pauzīte, es tikai nosaukšu vēl telefonu numuru skatījumā, ja jūs vēlaties vai nu uzvanīt vai atsūtīt īziņas ar jautājumiem, vai varbūt tās tiešām atbildu savu, ja, uz šo jautājumu, ko tu atstāsi aiz sevis, vai esi par to domājis, un es atradu arī atbildi. Īziņas ja varat sūtīt uz telefonu numuru 266-77-272, bet zvanīt 67969131. Pēc brīža esam atpakaļ un noslēdzam šo kafijas pauzes sarunu.
Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labdien, labdien, Radio Marija klausītāji šeit atpakaļ kafijas pauzē. Es, priesteris Jānis, un ar mani Radio Marija Latvija brīvprātīgais Normunds Zariņš. Mēs runājam, protams, par Normunda raidījumu kultūras oāze. Šogad aprit 3 gadi 16. Datumā, 2005. Klausāties nākošo 3. Gada jubilejas epizodi, kas būs veltīta ģimenei, cik es saprotu, ja? Jā, un mans viesis, jeb viešņa, šajā jubilejas raidījumā būs zvejnieku sētas dieniņa saimniece Iveta Celkarte, kas dalīsies savā ceļojumā laikā, kā viņi to sauc, stāstīs par to, kā viņa apzinās sevi, apzinās savas saknes, par to, cik svarīga ir sava piederība savai tautai un zemei, un arī savu satikšanās stāstu ar Jēzu, jo, kā viņa pati saka, ka viņa ir ārkārtīgi pateicīga, ka viss viņas nams ir pestīts. Amen, aleluja. Tā kā pieslēdzaties, jau pavisam, pavisam drīz, 16. janvārī, 3. Jubilejas tādu epizodi par ģimeni, un es domāju, uzzināsiet daudz ko interesantu un dzirdēsiet daudz ko interesantu. Man arī gribas parunāties drus cītņi par to, kā tu veido saturu, kā tās tēmas atnāk pie tevis, vai tu izvēlies, vai kā tu atrodi šīs tēmas un kā tu viņas beigās pat arī attīsti. Es domāju, tas arī būtu vērtīgi un atkal ar manu sautīgu nolūku tas ir, lai iespējamie brīvprātīgie vai esošie brīvprātīgie dzirdētu, ka tas patiesībā ir kaut kas skaists un vērtīgs un iespējams ikvienam kaut ko tādu veidot, un, protams, varbūt tās sākotnēji citādā līmenī, ne tā kā Normunds, jo jau tādā, es teikšu, profesionālā līmenī tas ir izaudzis 3 gadu garumā. Es pat nezinu, vai tev ir iepriekšējā pieredze tieši ar šādu žurnalistikas vai kā teikt, satura veidošanas pieredzi. Bet pirms ķeramies klāt, es tikai gribu to vienu īziņu, kas atnāk uz to jautājumu, ko atstāsim pēc tam nolasīt. Es domāju, ar to tad pāriet pie nākošās šīs tēmas, ko pieteicu. Tātad skan īziņu sekojuši lasu. Labrīt, manā gadījumā es aiz sevīm atstāšu savus visa mūža garumā veidotos auto, lidmašīnu, kuģīšu un vilcieniņu modelīšus. To ir pilna māja, tā kā modeļu muzejā. Nu, tā lūk. Paldies klausītājiem. Tā ir arī ārkārtīgi skaista un kulturāla iniciatīva. Tieši tā. Es domāju, ir vērts aizdomāties ar par to, ko te mēs atstāsimies sevis, bet kā ir ar tevi tagad? Kā tu to saturu, pie satura nonāc, pie idejām, pie tēma attīstības un tā tālāk? Kā jau es teicu, es ar to dzīvoju ikdienā. Un laika gaitā mans raidījums ir izveidojies, un kā es to arī saku parasti saviem potenciāliem viesiem, prezentējot rādio un prezentējot raidījumu, kad kultūras oāze ir mana kultūras dienas grāmata. Es nenodarbojos ar žurnālistiku tās klasiskajā izpratnē, es netaisu reportāžu, es dokumentēju vērtības. Un man ir svarīgi piefiksēt to laiku, kurā mēs dzīvojam tagad, reizē metot skatu uz pagātni un tiltu uz nākotni. Un man šķiet, ka man tas nevienam nav pat jāsaka, šis ļoti sarežģītais un garīgi grūtais laikmets, kādā mēs dzīvojam tagad, man patiesībā jau kādu ļoti ilgu laiku ir radījis tādu pēdējā brīža sajūtu. Un man liekas, kad tad, ja ne tagad, kas tad, ja ne es, ja ne mēs.
Un nav jau tā, ka es visu daru viens, kā jau mēs te minējām, aiz manis stāv radio, kas tīri tehniski dod pirmkārt pašu iespēju, palīdz arī ar tām tehnoloģijām un raidījuma apstrādi un tādām lietām. Bet mans krustēvs žurnālistikā, ja tā varētu teikt, ir rakstnieks un publicists ilgadējs lauku korespondents Eriks Hanbergs, kurš mani ir ieskolojis un ar kuru arī es ikdienā uzturu kontaktus un bieži sazinos un analizēju dažādus tādus procesus par to, ko un kā labāk izteikt, izdarīt, un ar viņu svētību man ir arī tas gods pārstāvēt Radio Marija Latvija, Latvijas žurnālista asociācijā. Un sirsnīgs paldies par to, jā, ļoti, ļoti skaisti, ļoti vērtīgi. Jā, jo citreiz jau ir tā, kad, nu, kad es dodos pie kāda viesa vai veicu jau to pirmo zvanu un saku, kad šeit jums zvanā Radio Marija Latvija brīvprātīgais Normunds Zariņš, un tad ir tāds samulsums, kas ir Radio Marija, un tad es izstiepu savu muguru un ar lepnumu tiešām no sirds stāstu, kad Radio Marija ir kristīgs mēdīs, kura pamatā ir evaņģēlija pasludināšanas darbs, bet kad Radio Marija redz plašāk, tālāk, dziļāk, un tad man ir tā iespēja arī pastāstīt un tādā veidā ļoti bieži nodot cilvēkiem šo vēsti, kuriem līdz tam brīdim, kamēr viņi ir mani satikuši, nav bijuši tā dziļāka saskara ar Latvijas kristiešu kopienu vispār. Nu, lūk, tad tas, es domāju, izpildās vēl vienā veidā tā evaņģelizācijas misija, kas rādīja ir uzticēt caur brīvprātīgo šāda veida darbību, vai ne, aiznes ziņu kaut vai par to, kad ir tāda kopiena Latvijā, kad arī ir tāds mēdījis Latvijā, kurš darbojas šajā jomā. Tā kā sirsnīgs paldies arī par to, bet varbūt tās tā uz noslēgumu jau gribu tomēr drus cītiņ, patirdīt tevi saistībā ar šo tēmu attīstību un veidošanu. Vai tiešām ir tā, ka nekad nav bijušas grūtības un kad viss tā ar vieglu roku ir aizgājis un pirmais zvans un pirmā piekrišana un es zinu, ko es jautāju un kā es gribu, lai tas izdotos un tā tālāk. Vai tomēr tajā procesā ir arī kādi izaicinājumi? Protams, kad ir izaicinājumi, ir lielākais izaicinājums ir spēt savākties pašam, bet kā jau es teicu, tas nozīmē disciplīnu un tas nozīmē strādāt ar sevi un paredzēt tam laiku, protams, arī lūkšana pirms un pēc un procesā un patiesībā jā, varētu pat teikt, ka šis raidījums, tas process ir savā ziņā arī tāds kā lūkšanas veids, jo ja nav tā padoma, nu tad tu sauc uz Dievu. Atteikumus esmu saņēmis tikai to iemeslu dēļ, kad cilvēkiem nesakrīt kādu laiku vai iespējas, bet tā, ka man kāds būtu atteicis ar nevēlēšanās attieksmi piedalīties raidījumā, tāda atteikuma man nav. Un pašas idejas, man liekas, no vienu sezonu uz priekšu stabili ir manā sirdī un prātā. Tas vai tā ir Dieva griba un vai tas īstenosies, to tad mēs redzēsim procesā, bet idejas ir. Nu, ļoti skaisti. Es domāju, ja jau īstenojas, tad jau droši vien Dieva griba un svētība tam visam ir. Un sirdsnīgs paldies tev par to, ka tu ar tādu disciplīnu un uzņēmību to dari un tiešām ienes arī tādu, nu, es nezinu, cerams, ka neviens neapvainosies, bet tāda kultūras dimensija arī Radio Marija ēterā un ka ļauj piedzīvot caur šiem dažādākajiem cilvēkiem arī to, kas tad ir kristietība pavisam citādāk vai plašāk, dziļāk, kā tu saki, vai ne, ka mēs nepaliekam tikai pie kaut kādām stereotipiskām un pašsaprotamām lietām, bet ka mēs izkāpjam arī no tām drusītiņa ārā un ieraugam lietas citādāk. Paldies, Jāni, paldies, klausītāji, un man šķiet, ka tas, ko tu tikko teici, tikai vēlreiz apliecina sarunas sākumā minēto Radio Marija skaistumu un daudzveidību, un es atvadoties gribu iedrošināt mūs visus,
būt lepniem un bezgalu pateicīgiem par to, ka mums ir tāds radio, kā Radio Marija Latvija. Paldies, jā, visiem radio Marija klausītāji. Vēlreiz gribu teikt paldies arī Normundam par to, ka viņš tā ielēca šajā raidījumā, jo tas nebija tā ieplānots, viņš atnāca ātrāk. Un es saku, ja nāk būs ar mani uz kafijas pauzi, paldies. Pēc muzikālās pauzes vēl es atgriezīšos, lai atbildētu, mēģinātu atbildēt uz kādu no radio klausītāju izziņām, bet tas jau būs pēc maz pauzītes. Maram zesi, debes karali, pieņē mūsu pazemi vāku kūrī. Mīlu tevi, vienā savu dzīvi vēlos Tev pie kājām Barans esi, debes karali, vieņē mūsu pazemi no kukuri. Slavēju savu zīvi vēlos Tev pie kājām Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labdien, labdien, rādījumā arī klausītāji šeit. Es priesteris Jānis atpakaļ kafijas pauzē, lai gan pavisam, pavisam īsti tikai noslēgt šo kafijas pauzi. Principā atbildot vai mēģinot atbildēt uz vienu no īziņām, kas ir pienākušas un īziņu uzdod jautājumu. Es domāju, gana nu, svarīgi jautājumus, kuru varbūt tās ir jāmēģina vismaz atbildēt un dot virzienu, kā domāt par kaut kādām lietām. Tātad jautājums pirmais, kas ir levīti, tas, kā teikt, bīblisks jautājums, varbūt tās tā, bet otrs jautājums vai divi jautājumi ir, kādos gadījumos bīskaps atbrīvo priesteri no priesteru pienākumu veikšanas vai pietiek, ka priesteris grib precēties, nevar būt labs priesteris? Nu jā, par priesterību, priesterība ir aicinājums, kuru cilvēks izvēlas un gribas teikt tā gluži kā
laulībā izvēlas un dod solījumu uz mūžu. Uz mūžu dzīvot un kalpot kungam, un tas ietver ar, protams, celibātu, tātad neprecēšanos vai savas seksuālās dzīves neīstenošanu attiecībās ar sievu, sievieti, bet tiešām upurējot visu savu būtību arī šai gadījumā seksualitāti kalpošanā kungam. Un tas, protams, nav mazs uzdevums un maza lieta, tā ir pat ļoti, ļoti liela lieta, ņemot vērā to, ka seksualitāte ir būtiska cilvēka daļa, identitātes daļa un ar kuru ikvienam neatkarīgi no tā, vai priesteris, vai precēts cilvēks, vai varbūt tas arī neprecēts cilvēks, ar kuru katram mums ir jādzīvo un jāintegrē savā būtībā un jāmēģina, kā teikt, ar Dieva svētību to arī izdzīvot. Kādos gadījumos priesteris var tikt atstādināts no priesteru pienākumu veikšanas, es domāju, ka tur ir droši vien garš saraksts un šobrīd uz sitienu es tā to nenosaukšu, es domāju, nav arī tik ārkārtīgi būtiski, bet nu, viena no tām situācijām var būt, kad nonāk līdz tādam, kā teikt, lūzumu punktam savā aicinājuma dzīvē vai vispār cilvēciskā dzīvē, kur ir jāpieņem lēmumi, un lai varētu turpināt un atjaunoties un dzīvot tālāk, un tad, protams, arī priesteris var lūgt atbrīvošanu no priestera pienākumiem, saprotot, ka nu, nav iespējams turpināt kaut kādu iemeslu dēļ savu kalpošanu un lūdzot šo atbrīvošanu sākt jaunu posmu savā dzīvē. Nu tā varbūt tas varētu mēģināt atbildēt, nu, kādi tie iemesli, kad priesteris grib precēties vai nevar būt labs priesteris. Nu, tas ir vēl viens tāds jautājums. Es domāju, ka šī brīža situācijā Katoļu baznīca prasa, ka priesteris velta pilnīgi savu dzīvi atbilstoši evaņģēliem, ka velta pilnīgi savu dzīvi kalpošanai kungam un līdz ar to izvēlas tomēr neprecēties. Tas nenozīmē, ka viņš ir slikts cilvēks vai ka viņš savus pienākumus vai tos kaut kādus darbus nemācētu pildīt vai negribētu pildīt vai nesanākt viņam un tā tālāk. Tas vienkārši nozīmē to, ka cilvēks ir nonācis pie šāda lēmuma. Es pieļauju izējot cauri gana daudz grūtām pārdomām un būtiskām pārdomām un iespējams, es vismaz ceru arī sarunām ar uzticības personām, ar tā skaitā ar bīskapu un veltījis laiku tiešām, lai tas nebūtu pārsteidzīgs lēmums, bet lai tas būtu tiešām tāds dievišķās gudrības vadīts lēmums un lai varētu tad arī, kā teikt, sākt no jauna savā ziņā šo savu dzīves ceļu. Tas, ko manuprāt mums vajadzētu kā katoļiem, kā ticīgiem cilvēkiem darīt, ir censties varbūt tās, nu, mēs arī katru ceturtdienu lūdzamies rožkumu par priesteriem, censties lūgties arī par saviem priesteriem, jo mēs katrs esam personība un nezinām, kas notiek cilvēkā sirdī un galvā un tāds garīgs atbalsts arī pilnīgi noteikti noderēs priesteriem, lai viņš savu misiju varētu pildīt. Ir īpaši tādos laikos, kādi tie ir mūsu laiki, kur viss tiek apšaubīts un kur varbūt tās dažu brīdi pat var rasties priekšstats ar, kad zūd jēga tam, kur mēs esam un kā mēs esam. Un, nu jā, un lai tiešām tad Dievs svētī un dod savu vadību un gādību, nu, kā teikt, izvēlētajā ceļā. Tā varbūt es atbildētu. Es ceru, ka tas dod kaut cik
atbildi un mieru sirdī, paliksim lūkšanā viens par otru, jo ikvienam ir arī grūtāki brīži, varbūt tās dzīvē, kad ir vajadzīga tāda kopīgā rokās lūkšanā sadošanās, lai noturētu mūs arī šai brīdī varbūt tās par kādiem konkrētiem priesteriem vai priesteriem visiem, bet ikvienu, kas nu, cenšas apzināti, apzinīgi un autentiski izdzīvot savu aicinājumu, lai kāds tas arī aicinājums būtu, lai Dievs tiešām svētītu un lai atrastos nu, laba sirds un izpalīdzīga, draudzīga roka grūtos brīžos ikvienam vienam otru atbalstīt. Tālūk, bet nu šajā rītā gan teikšu visiem sirsnieks paldies un uz tikšanos jau nedaudz vēlāk šodien, šovakar, kā parasti katru ceturtdienu arī būs svētā mise, kurā lūksimies par Radio Marija ģimeni ziedotājiem, arī ziedotājiem starp citu, jā, ir jauns mēnesis un mēs lūdzam jūsu finansiālo atbalstu ziedojumu formātā, lai mēs varētu turpināt savu darbību un skanēt un pildīt arī savu misiju. Paldies visiem, kuri jau ir noziedojuši, paldies, kuri vēl tikai ziedos, paldies arī tiem, kuri atceras mūsu savās lūkšanās. Tālūk, tiekamies pulkstens 6:00 vakarā. Nu, kafijas tas ir iztukšota. Šis bija raidījums Kafijas pauze.